Re! Viss ēters ir te! Bet startautiski atzītājs latviešu basbaritons Egils Siliņš decembrī svinēs savu 60. Jubileju. Jau šovakar Vidzemes koncertzālē Cēsis notiek un rītvakar Latgales vēstniecībā Gors notiks Egila Siliņa benefice. Tajā kopā ar Latvijas Nacionālo simfonisko orķestri, kuri Latviju un Latvijas Nacionālās operas solistiem, viņa balsi dzirdēsim temperamentu un kaislis pilnajā čigāna lomā Sergeja Rahmaņinova operā Aļeko. Stāsta žurnālisti Ilze Streng. Radošā mēģinājuma gaisotne, kad vienkopas satieks mūsu simfoniskais orķestrs ar diriģentu Andri Pogu, operas solistu un koris Latvija ir tik pacelājoši, ka brīžiem šķiet pat nereāli. Kā atkal var koncertēt kopā? Un šajā reizē ar Rahmaņinova operas Aļeko koncertu izpildījumu mūziķis sveiks pasaules operamus slavu gūšo baritonu Egilu Siliņu 60. Dzimšanas dienā. Tas cipars ir kā pašam jābrīnās, kad viņš jau tik liels ir, jā, jo iekšēji nejūtīt nekāda atšķirība, vai tur 10 gadu mazāk bija vai tagad, godīgi sakot. Un paldies Dievam, arī profesionālā forma tikpat labi turās, tā kā turšan, jā, mēs nespējuši labi dziedāt, tad gan sākšu domāt par kaut ko. Protams, tu jūties kā savā ādā, tā ka tu esi atkal skatuves esi un ka tu atkal notiek izrādes, notiek koncerti, tā kā nenoliedzam. Ierēdnis nav mans aicinājums. Egils Siliņš ir lielais vāgnerists. Un Vāgnera opera mūzika viņa repertuārā jau ir 11 gadus. Bet Rahmaņinova melodiskā un kaislība pilnā pirmā opera Aļeko, kuras stāsta pamatā ir Puškina poēma Čigāna, arī ir dziedātājiem piestāvoša. Ar jauneklīgu kaisli un dramatisku spēku. Es vienkārši varu apbrīnot, ka viņš šo operu ir uzkomponējis 17 dienās tikai un 18-19 gadu vecumā. Tas vienkārši ir fantastisks talents. Šis jūtu dziļums un greizsirdība un mīlestība, kas muzikā ir iekšā, it kā viņš to jau būtu visus pārdzīvojis. Var jau būt, ka bija, bet nu, mazliet pa jaunu bija. Izteiksmes dziļums, nostalģija, melodiskums pār visam. Tu nevari palikt tikai šajā te virspusējā slānī un ļauties tikai un vienīgi šim te impulsīvajām emocijām. Un tev ir daudz kas jāizdara, varbūt klausītājiem nevienmēr pamanāms vai sadzirdams tāds, lai šī mūzika tiešām skanētu. Dziedātāja Egila Siliņa balss 30 gados apbrīnot vairāk nekā 40 opernamos pasaulē. Ilze Strenga, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.